sestdienas vakars un Latvijas Loto izložas studija. Vēl tikai jāsagaida, un tur jau viņa nāk vienmēr smaidīgā Nora Mona Šenere. Esiet sveicināti sestdienā. Esmu klāt un gatava kopā ar jums piedzīvot nākamajās minūtēs daudz labu lietu. Un ceru, ka tam esat gatavi arī jūs. Tūlīt varēsiet salīdzināt skaitļus un uzzināt, vai šovakar ticis kāds laimests. Noskaidrosim, cik vērtīgas kļuvušas uzkrājumu prognozes. Jā, un tas varētu iepriecināt tos, kuri vēl tikai plāno piedalīties kādā no nākamajām izlozēm. Bet ir viena ļoti iepriecinoša ziņa, kura nemaz nevar gaidīt. Tādēļ sākšu ar to. Vakardienas Eurojackpot izlozē nevienam neizdevās uzminēt visus piecus skaitļus un abus papildskaitļus. Un tas nozīmē tikai vienu. Uzkrājuma prognoze sasniegusi maksimāli iespējamo vērtību. Ieklausieties, tā ir 120 miljoni eiro, bet nu gan par visu pēc kārtas. Jo, ja šovakar esat tikai skatītājs un nepiedalāties nevienā izlozē, nākamās minūtes varētu jums būt patīkama izklaide un iespēja priecāties par citu veiksmi. Taču laimesti un izklaide nav vienīgais, ko saņemam no loterijām. Tā tik tiešām ir. Par loterijas biļetēm iztērētā nauda atgriežas valsts un arī pašvaldību budžetos, palīdzot realizēt mums visiem svarīgus projektus. Bet runājot par prieku, ko sniedz citu veiksme, sāksim ar aizvadītās nedēļas veiksmes stāstiem. Otrdienas vakarā kādam Eurojackpot spēlētājam no Latvijas izdevās uzminēt četrus skaitļus un abus papildskaitļus un laimēt 5726 eiro. Bet šeit gan priekam par laimestu varētu būt tāds mazs dzelksnītis. Tikai viens skaitlis pietrūka līdz miljonos mērāmam laimestam. Domāju, ka tieši tāpat trešdienas vakarā izsaucās arī kāds Viking Loto dalībnieks. Jā, tā varētu būt. Jo kādam spēlētājam no Latvijas Viking Loto izdevās uzminēt 5 no 6 skaitļiem un Viking skaitli. Tika laimēti 19597 eiro. Varani! Un kā veicies momentu loteriju dalībniekiem? Es teiktu pat ļoti labi. Arī šeit mums ir vairāki vērtīgi laimesti. Par 3000 eiro bagātāks ir kļuvis kāds momentu loterijas bagāts dalībnieks. Un kopā šajā momentu loterijā tas ir noticis jau 397 reizes. 3000 eiro ir laimēti arī momentu loterijā lielais 7. Un 52. reizi 3000 eiro ir laimēti momentu loterijā miljons. Un kā zināms, momentu loterijā miljons iespējams laimēt līdz šim Latvijas momentu loteriju vēsturē vērtīgāko laimestu – 1 miljonu eiro. Un šobrīd vēl trīs lielie laimesti nav atraduši savus īpašniekus. Pirmo miljonu pērn laimēja kāda finanšu jomā strādājoša kurzemniece. Taču vēl veiksmīgāka ir bijusi simtgades loterija. Aizvadītajā nedēļā ir laimēti vēl 30 000 eiro. Un kopā šajā momentu loterijā tas ir noticis jau 318 reizes. Šoreiz vērtīgie laimesti slēpās zem simboliem – lāpsta, pētersīlis un florbols simboliem. Un pateicoties Latvijas iedzīvotājiem, kas iegādājās simtgades loteriju, ir iespējamas stipendijas spožākajiem vidusskolu absolventiem. Simtgades stipendiju ir saņēmuši jau vairāk nekā 2000 absolventi, un 6 gadu laikā tam ir novirzīts vairāk nekā 1 miljons eiro. Apsveicam laimētājus! Tiešām, šī ir bijusi veiksmīga nedēļa. Un tāda būs arī nākamā. Bet kā es to zinu? Jo šobrīd Latvijas Loto ir jau divas īpaši Viking Loto dalībniekiem domātas papildspēles. Un nākamo trešdienu mēs sveiksim gan divus Viking Loto piedzīvojumu autoveiksmniekus. Viens laimēs 1000 eiro, bet otrs kļūs par 3. no 11 pretendentiem uz jaunu automašīnu. Gan darīsim zināmus jaunās papildspēles Viking Loto 1 variants pirmos rezultātus, kurā viens tās dalībnieks laimēs jaunu vietu pulksteni, bet otrs sporta kameru. Divas papildspēles, divreiz vairāk laimētāju. Tas viss nākamo trešdien, bet tūlīt ielūkosimies vakardienas Eurojackpot izlozē. To arī darīsim. Uzkrājuma prognoze 19. aprīļa Eurojackpot izlozē bija 115 miljoni eiro. Un šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi. 8, 14, 21, 34, 36 un papildskaitļi 1 un 2. Šobrīd jūs ekrānā redzat, pie kādiem laimestiem ir tikuši vakardienas Eurojackpot izlozes spēlētāji. Cik vērtīga būs 23. aprīļa Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze? Uzkrājuma prognoze sasniegusi maksimālo vērtību. Otrdienas vakarā uz spēles 120 miljoni eiro. Uzkrājuma prognoze par 5 skaitļiem un vienu papildskaitli ir 15 miljoni eiro.
nu laik šī vakara Džokers izlozei. Šī izloze būs interesanta tiem, kuri piedaloties kādā no skaitļu izlozēm, ir ar jā apstiprinājuši dalību Džokers. Vai šovakar ticis kāds laimests un cik vērtīgs tas būs, uzzināsiet salīdzinot kuponu numuru ciparus ar izlozētajiem. Turēsim īkšķus, lai sakrīt pēc iespējas vairāk cipari no beigām. Un arī es pievienošos īkšķu turēšanai, jo ļoti gribētu, lai kādam šovakar sakrīt pēdējie 6 cipari, jo tad būs laimēts Džokers lielākais laimests 150 tūkstoši eiro. Šajā izlozē mēs noskaidrosim arī Latloto papildskaitli. Tas būs noderīgs un interesants tiem, kuri piedalās šīvakara Latloto 5 no 35 izlozē. Jo veiksmes gadījumā tas jūsu Latloto laimestu var palielināt par 100 tūkstošiem eiro. Džokers pirmais cipars 3, otrais 5, trešais 8, ceturtais 1, piektais 3 un sestais, kas ir arī papildskaitlis 8. Papildspēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 3, 5, 8, 1, 3, 8. Kad papildskaitlis noskaidrots, varam sākt Latloto 5 no 35 izlozi. Šī ir mūsu pašu tradīcijām bagātākā izloze, kurā mūsu loterī dalībniekiem ir iespēja laimēt vērtīgus laimestus. Un tas var notikt arī šovakar. Noteikumi pavisam vienkārši un tos saka priekšā jau izlozes nosaukumus. Izložu kvītī redzami 35 skaitļi. No tiem jāizvēlas un jāatzīmē 5. Un kas tālāk? Tālāk jācer, ka tie būs tieši tie, kuri būs redzami uz 5 izlozētajām bumbiņām, jo tad par savu varēsiet saukt vairāk nekā 32 tūkstošu eiro vērto Latloto uzkrājumu. Un tad uz skatuves parādās papildskaitlis. Ja būs sakrituši visi 5 Latloto skaitļi un vēl arī papildskaitlis, tad šī kādam būs ļoti veiksmīga diena, jo tad būs laimēts šī vakara lielais laimests – 132 566 eiro. Latloto 5 no 35 pirmais skaitlis ir 3, otrais 8, trešais 18, ceturtais 25, piektais 19. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 3, 8, 18, 19, 25 un papildskaitlis šovakar ir 8. Un pirms atvadāmies, noskaidrosim Džokers 7 vērtīgo ciparu kombināciju. Džokers 7 ir tāds kā Džokers lielākais brālis. Noteikumi ļoti līdzīgi. Arī šeit, piedaloties kādā no skaitļu izlozēm, svarīgi ar jā apstiprināt dalību. Un arī šeit laimesta vērtību nosaka tas, cik daudz kupona numura cipari no beigām sakrīt ar izlozētajiem. Bet ja jau Džokers 7? Tad nu piedalās visi 7 kupona numura cipari. Un ja jau ciparu vairāk, arī laimests vērtīgāks. Jo ja paveiksies un sakritīs visu 7 ciparu kombinācija, būs laimēti 750 tūkstoši eiro. Izklausās pēc laba plāna. Džokers 7 pirmais cipars 2, otrais 5, trešais 0, ceturtais 9, piektais 5, sestais 5, septītais 5. Papildspēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 250 955 5. Un nu, tūlīt uzzināsim, kāds tad mūsu izložu dalībniekiem ir bijis šis izložu vakars. Papildspēlē Džokers 7 šovakar laimēti 6 tūkstoši eiro. Un šeit arī pārējie izlozes rezultāti. Un lielais laimests uz nākamo izlozi. Nora, vai varētu būt, ka visi darbi šeit studijā padarīti? Esmu par to pilnīgi pārliecināta un droša. Skaitļi tika izlozēti un nosaukti, uzkrājuma prognozes noskaidrotas un laimētāji apsveikti. Aizvadītās nedēļas veiksmes stāsti arī izstāstīti. Es esmu visu izdarījusi un pelnījusi doties brīvdienās. To novēlu arī jums. Lai izdodas atpūsties un sakrāt spēkus nākamajai darba nedēļai. Atā! Veiksmi un izdošanos!